Re, viss ēters ir te! Vai fotoradari palīdz ne tikai uzraudzīt autobraucēju ātrumu, bet arī trenēt viņu atmiņu? Februāra beigās Romāns saņēma e-pastu no CSDD ar lēmumu par fotoradaru fiksēto pārkāpumu. Paskatījos bildē attēlu, automašīna ir manajā viss kārtībā, paskatījos vietu, kur tas ir noticis, uz Tallinas šosejas pie Vitrupas. Sāku domāt, ka pēdējā laikā tur neesmu īsti tā braucis. Tad Romāns sācis pētīt saņemto lēmumu detalizētāk un secinājis, ka saņēmis sodu par pagājušā gada augustā fiksētu pārkāpumu. Vai tur es tieši es biju pie stūras vai kāds cits, to jau vairs atcerēties ir grūti. Bet nu labi, stāsts, nu sots ir, pārkāpums ir, okei, to es varu samaksāt, nekādu problēmu. Bet jautājums par to termiņu, kāpēc tieši pusgads tas pagājas, lai atsaņemt to paziņojumu. Jo nu sistēma ir automatizēta, visam vajadzētu noteikt ātri. Tad lūdzām komentāri no CSDD, taču viņi skaidro, ka šajā situācijā viņa vainas nav, jo lēmums fotoradaru lietā pieņem valsts policija. Lielākā daļa procesa ir automatizēta, taču tik un tā, pieņemot lēmumu policijai kā lēmumu pieņēmēji, ir jāpārbauda visi, nu, teiksim, tā informācija, kas ir būtiska šajā te, lietā un šeit gan teiksim, ir iesaistīts gan automatizēts process, gan arī cilvēciskais faktors. Romānam tomēr nav skaidrs, kādai lēmuma pieņemšana ilgus gan drīz pusgadu, jo iepriekšējā pieredze rādot, ka radaru sodi tiekot izsūtīts samērā ātri. Tur ir nosacījumi, jā, 30 dienu laika ir jāsamaksā sods, bet no valsts puses nekādas atbildības nav, cik ilgā laikā tad viņam jāizskata un jāpieņem tas lēmums. Tagad nezinu, varbūt pēc gada vai pēc 10 gadiem atnāks vēl kāds paziņojums. Ja mēs runājam no likuma viedokļa, tad likums nav pārkāpts, sots piemērots noteiktajā termiņā, jo Latvijas Zemes valsts pārkāpumu kodeks nosaka, ka lietvedība jāsāk nevēlākā 6 mēnešu laikā, tad šī situācijā piemērotais sots ir leģitīms. Vispārīgajā praksē lēmumi par radaru fiksētajiem pārkāpumiem tiekot izsūtīti nevēlākā mēneša laikā, bet ja esat reģistrējies CSDD mājaslapā un izmantojat e-pakalpojumus, pat ātrāk. Bet kur tad šoreiz bijusi problēma? Ņemot vērā to, ka šo te ātruma režīmu kontrolē iesaistīts tomēr ir vairākas institūcijas, proti gan ceļa īpašnieks, gan tie, kas šos iestādi, kas informāciju apkopo un beigās policija, tad, protams, šajā konkrētajā gadījumā ir sanācis tā, ka īpašnieks nav saulēcīgi informējis par to, ka ir mainīts ceļazīmes konkrētajā ceļa posmā. Un tad brīdī, kad šī informācija, korektā informācija tika saņemta, tad, protams, policija pieņem arī galīgo lēmumu, līdz ar ko nu, šis process tāpēc ir bija ievilcies. Kā noskaidrojam, dēļ tobrīd notiekošiem remontdarbiem pastāvīgā ceļazīme ar 90 km/h bija nomainīta uz 70, bet ceļa īpašnieks par to nebija saulēcīgi informējis valsts policiju. Rezultātā vēlāk nācies veikt daudz pamatīgāku izpētes darbu, lai konstatētu, kurš nav ievērojis atļautu ātrumu. Varbūt tas arī bija pa iemeslu, jo parasti es tur braucu un esmu pieredzis, ka tur var braukt 90. Un acim redzot, tā zīme bija uzlikta kā 70. Valsts policija skaidro, ka šis esot viens no ļoti retajiem gadījumiem, kad lēmums tik ilgi iestrēdzis. Sodu saņēmējiem gan kā vienmēr ir tiesības 10 dienu laikā to pārsūdzēt.